aiziet paci, paci! Paci līdz galam, paci! Super. Jā. Oh, yes! Labi, labi, jā! Man ir ļoti, ļoti bailes kādreiz pievilt savu ģimeni. Jo, kā ir ar sportu, vai ne? Tu nekad neko nevar paredzēt. Un ja tā ir tava visa dzīve un pēkšņi kaut kas notiek, tad tev reāli viss ir beidzies.